Dienas esīs manā dzimtajā pilsētā. Ļoti patīkami šeit būt. Tēma. Bet stratēģija ir kā kosmoss. Bet tas, ko es gribēju no sākuma nedaudz jums padalīties, ir, kā es redzu to kosmosu daļu, ko tad sauc par šo stratēģiju. Jo piekritīsiet neskaidrību gana daudz, un ir jāņem vērā, ka nu, tas, ko gan mūsu biznesa skolas māca, gan arī vadītāji, kas ir apguvuši biznesa vadību, faktiski viņi uzskata par stratēģiju ir balstīt Ziemeļamerikas biznesa skolu, uzskatos, kas tad ir stratēģija un kā ar viņu ir jādarbojās. Un šie Ziemeļamerikas biznesa skolu uzskata, pamatā viņi runā par ko? Par to, ka stratēģija tas ir kāds process, kuram nav ne sākuma, ne gala. Vēl pieliek galā to slaveno frāzi, whatever it means. Nu, tā kā vienalga, kas tas arī nebūtu. Bet realitāte, kad es kā konsultants eju un runāju ar uzņēmumiem, es redzu, ar kādām mokām, patiesību sakot, uzņēmumu vadītāji darbojas ar šīm stratēģijām. Faktiski, lielākā daļai nav īsti skaidrs, nu, kas tad ir tā stratēģija, kur viņa sākās, kur viņa beidzās. Nu, faktiski, redzot, nu, kā tad viņi mokās tie ļaudis, es ņemos apgalvot, ka īstenībā stratēģija kā tāda, kā koncepts, viņš īstenībā ir miris. Un tad tas sausais atlikums, nu, kas tad paliek pāri no tās stratēģijas vienīgais, kas paliek pāri, tāds jēgpilns, tie ir mērķi. Un faktiski, stratēģija, nu, šis vecais mirušais koncepts, tas īstenībā ir mērķu veidošana. Jo tikai tie piešķir organizācijai kaut kādu nebūtu jēgu. Tie, kas ir mācījušies vadības zinības, paceliet roku, mālači, mālači. Jūs taču zināt, kas ir smart mērķi, vai ne? Par to ir stāstīts, par to ir runāts un tā tālāk, bet neviens no šiem konceptiem, kas runā par to, kādiem tiem mērķiem būtu jābūt, viņi īsti nesaka, nu tad, cik tad vajag mērķus, kādus vajag mērķus, pirms viņi radīt. Viņi pamatā runā par to, ka, nu redz, mēs esam pastrādājuši un to mērķus esam uzradījuši, nu, un tad tagad izkritizēt, nu, ar ko viņi varbūt ir slikti un vai kaut kā viņi būtu jāmaina. Mēs ar savu kolēģi Andri Balodi radījām tādu jaunu konceptu, kas saucās mērķošana, jo stratēģija ir mirusi, tad ko liekam vietā mērķošana. Un mērķošana, jeb mērķi, nu, tas nav tikai šis smart, varētu teikt, ka labāk to noliekam malā, bet mums izpratnē mērķošana, sastāv no trim daļām. Nu, protams, ir šī pirmā daļa, kas atbildz jautājumu, ko? Nu, tas ir tas, ko jūs esat mācījušies biznesa skolās. Nav ko, tā teikt, grēku turēt azotē. Arī es to stāstu saviem studentiem, jo es arī esmu pasniedzējis. Tomēr tas, ko mēs esam pielikuši klāt, tā ir atbildz jautājumu, kāpēc? Kāpēc tāds mērķis ir vajadzīgs? Kāpēc tie ir 3 miljoni un ne 2? Kāpēc tas ir... Kādā kontekstā tas mērķis tiek radīts? Ko ar viņu iesākt? Un finālā vēl kā? Respektīvi, mēs redzam, ka mērķis tas nav tikai stāsts par 2 miljoniem, tas ir kaut kas vairāk, jo atbildot uz jautājumu, kāpēc tāds mērķis un kā tad viņu sasniegt, nu, tas, ko varētu saukt par bijušo stratēģiju, tad tas arī būtu šis mērķošanas mērķis. Atgriežamies nedaudz atpakaļ pie kosmosa, jo beigalā tēma stratēģija kā kosmosa. Un runājot par šo kosmosu, jāatgriežas vispirms pie cilvēka. Jo nu, cilvēks arī savā ziņā ir kā mikrokosmos, kurš arī darbojās pēc noteiktiem likumiem. Nu, arī mērķošanai tur ir savi likumi, arī mikrokosmosam ir savi likumi. Un nu, pēc fizikas katrs ķermenis dabā tiec uz miera stāvokli. Nu, tad rekur pildspalva, viņa ir miera stāvoklī, stresa brīdis. Un tā tad atkal ir miera stāvoklis. Un faktiski, lai cilvēks nu, tā kā mierīgāk dzīvotu, jo viņš arī tiecas uz šo miera stāvokli, viņš izdomā dažādus likumus. Jo tā ir ērtāk, tā ir efektīvāk izdzīvot, ne tikai izdzīvot, bet arī pastāvēt. Nu, un tad šie dažādie likumi, viņi faktiski ir jādēvē par aksiomām. Jo kas ir aksioma, tas ir nu, tādi likumi, kuri viens neapšauba. Nu, kaut vai tie palīdz izdzīvot. Šīs aksiomas arī nomierina nu, vecus cilvēkus. Mēs cienam, ja, tas nomierina, jo skaidrs, ka kādreiz paši būs veci.
Un tā tad arī par mums kāds parūpēsies. Tas pieprasa noteiktu rīcību vai pilnīgi pretēji, nerīcību. Tā tad zakt, tas ir slikti. Ja? Mikrokosms vadās pēc šī likuma. Nu, un arī beigu galā tie likumi ir tādi, uz kuriem arī var paļauties. Tīrīt zobus, tas ir labi. Ja? Būs veseli zobi. Nu, tie likumi ir milzīgi daudz, un te nav jēga par tiem tālāk runāt, bet... Līdzīgi faktiski arī ar organizācijām, jo arī organizācijas viņas arī ir tādi paši mikrokosmi, un arī tur pastāv noteikti likumi. Tikai nu, šie organizācija likumi tie ir nedaudz atšķirīgi no tā, kas būtu attiecās uz cilvēku. Pirmkārt, tie dod virzienu un visu kaut ko citu viņi dara. Un mums jārunā par to, ka organizācija likumi faktiski ir dogmas. Nu, nedaudz abstrahēsimies no tā negatīvā piesitiena, kāds ir vārdam dogma, lai gan īstenībā dogma, nu, tie ir iepriekš pieņemti lēmumi. Ja? Tā ir lēmuma sistēma, kurā organizācijas dzīvo, un šos lēmumus neviens neapšauba. Tātad iekšējās kārtības noteikumi, korporatīvā kultūra, kvalitātes rokas grāmata, un tā tālāk, un tā tālāk, un tā tālāk, un tā tālāk. Es tie tās ir dogmas, ko mēs neapšaubam. Un kas ir zīmīgi šīm dogmām, ka viņas pieņem, tā tie lēmumi, ja viņas pieņem nu, pats vientuļākais cilvēks uzņēmumā, kurš nu, tur var būt? Nu, tas ir uzņēmuma vadītājs vai tas ir organizācijas vadītājs. Nu, kas notiek? Nu, viņš jau nabaks vientuļš ir un kaut kā nebūt mēģina pamatot savas organizācijas eksistenci un nozīmīgumu, nu, un tad attiecīgi definē šīs iespējami daudzās dogmas. Kas savukārt novada pie tādas milzīgas ņemšanās ap sevi, jo nu, tā tad ir kaut kā jāpamato tā sava eksistence, sava nozīmīga. Un tas ved tālāk grūž organizāciju uz vientulību, arvien lielāku un lielāku, jo nu, beigalā viņi ir aizņemta sevi. Nu, nav jau laika ar savu mikrokosmu iedarboties ar citiem mikrokosmiem, jo nu, ir jāpamato savu eksistence. Tā visa rezultātā ir tādas interesantas izpausmes sākās organizācijās, jo šī ņemšanās ap sevi, nu, ne tikai īpatnējas, bet arī nu, dažkārt jocīgas izpausmes, tā pirmā, tā ir iemīlēšanās sevī. Respektīvi, uzņēmums vai organizācija, viņi tik ļoti iemīlējušies savī, skatoties spogulī, nu, ko viņš tur redz, protams, sevi, un tā bildi skaista, un katru dienu viņš redz tajā spogulī, un joprojām izskatos labi, un faktiski tiek ignorēts, kas notiek ārējā vidē. Ārējā vide sen jau ir mainījusies, iespējams, kad ir, kā redzams bildē, cilvēks pat jau ir novecojis, bet viņš joprojām ļoti priecīgs ir par to, ko viņš redz, un joprojām uzskata, ka tas ir labākais, ko varētu dzīvē darīt. Šīs organizācijas viņas parasti žēlojās par visu kaut ko. Viņiem dara pāri. Ekonomika ne tāda, nodarbinātība slikta, nodokļi traucē un tā tālāk, jo viņam ir svarīgs viņš pats. Ejot pie šiem uzņēmumiem un runājoties, nu kā tad viņiem iet, jo bieži, jo viņi starp citu ļoti ir atvērti, neviens nesaka, ka viņš ir nu, aizvērts kādām pārmaiņām, jā, mēs maināmies, jā, mums ir jaunas programmas, mums tas, bet centrālais jautājums vienmēr ir, ne, kā mums labāk noformulēt tos mērķus, vai, piemēram, vai viņi ir labi? Tie ir centrālie jautājumi, ko mums kā konsultantiem uzdod, tie, kas visbiežāk skatās, spogulī. Otra iezīme bez tā, ka ir sapņai, ir šie, šīs organizācijas ļoti mīl savu atspulgu, otrs ir šī sapņainība. Viņi ir milzīgi, skaisti, bet nu, totāli nerealizējami mērķi. Viņi dēvē viņus pa vīzijām, misijas, mums ir vērtības un tā tālāk un tā tālāk, bet tā ir tikai tā, ārējā izpausme, un faktiski visa plānošana ap to, kā mēs lidosim kosmosā vai kā mēs lidosim uz Marsu, bet nu, tā realitāte ir nelidojoša lidmašīna ar ļoti sliktu degvielu. Respektīvi, viņas ir orientētas uz to, kā būvēt tos mērķus, bet ignorē to, nu, kāda tad ir šī realitāte, un parasti runā par to, ka mērķiem ir jābūt izaicinošiem. Ziniet, kā ir viena liela daļa, ir vienkārši sagrābstījušies kaut kur no mēdījiem šo konceptu, nu kā tad tā, tev nav savu mērķu, tev nav sapņu,
Un patiešām tur var izmantot šo vārdu sagrābstīšies, jo tā, nu teiksim tā, šo atkal pārņem to dogmu. Lietošana vienmēr viņi ir gana adekvāti. Un tas ir, ziniet, kā mūsu kanslēpošanas nācijai, kādam no viņa pārstāviem, pajautāt, tu neslēpo? Uz Alpiem neesi bijis? Nu, tas ir kā? Ja? Respektīvi, jau tā pati forma jautājuma, kad mums jābūt izaicinošiem mērķiem, jābūt sapņiem un tā tālāk, tas balstīja tajā dogmā, ka viņiem jābūt. Vai var teikt, kad ir, nu, kad ir jākaunās no tā, ka tev nav savu mērķu vai nav savu stratēģiju? Es teiktu, ka nē, nav jākaunās no tā, jo, piemēram, man bija tāda iespēja strādāt uzņēmumā IBM, kurš auditēja savus piegādātājus, tas bija kādu laiku atpakaļ, un mēs nonācām uzņēmumā, kurā strādāja 200 tūkstoši darbinieki, un stāsts bija par to, nu kā IBM pārbaudīja savus piegādātājus, kā viņi ievieš kaut kādu tur programmu. Nu, noteikts darbības bija jādara. Un uzņēmuma vadītājs, viņš sāka šo tikšanos ar vienkāršu jautājumu, paklau, lai es to jūsu programmu ieviestu, man tas izmaksās 160 miljoni. Un stāsts bija ap 1999. Gadu, un IBM ļoti nodarbojās ar to, lai būtu droši, ka viņa biznesa neapstāsies pēc 2000. Gada problēmas. Un tas vīrs teica, nu jā, nu tas man izmaksās 160 miljoni, bet ziniet, bet ja galīgi viss būs slikti, es zaudēšu apmēram 120, ko nedarot, es varu nopelnīt 40 miljonus. Ja? Respektīvi, viņam nebija nekāda skaista mērķa tur turpināt sadarbību ar IBM. Viņš ļoti pragmatiski skatījās uz lietām. Ko darīt ar šādām organizācijām, kurām patīk uz sevi lūkoties, vai, teiksim, kuri kaut kur lido uz Marsu ar nu, nepārāk lidošanai piemērot aparātu? Un faktiski tās zāles ir divas. Nu, pirmais ir šajā mērķu noteikšanas procesā, jeb stratēģijas plānošanas procesā, sauciet to, kā gribiet, gan es teiktu, tevi mērķi, ir skaidri jānodala, kas ir fakti un dati, un kas ir interpretācija. Jo kā likums, tie, kuri sapņo un tie, kuri skatās uz sevi, viņi pamatā operē ar interpretāciju. Respektīvi, tā ir totāli ignorants to fakti, kādi ir, ja? Pastāsti par ko sapņot. Ja, man neinteresē, kā ir tagad, es zinu, kā ir tagad, pastāsti par ko sapņot. Tie jautājumi, ko uzdod šie uzņēmumi, viņi labprāt piesaist konsultantus, labprāt iesaistās plānošanas sesijās, lai vienkārši beigās secināt, ka konsultants pat neko nesaprot. Daļa no viņiem ir muļķi, ja? Bet, un tas tikai lieku reizi apstiprina, ka ir jādogamies, jo nu, mēs tā teikt, vēl jau vairāk mēģinām savu svarīgumu pastiprināt. Ja, bet nav konsultants muļķis nekā, bet te ir tikai stāsts ļoti vienkārši. Kas no tā tava plānotā vai mērķa vai stratēģijas ir fakti, kas ir interpretācija? Jo, starp citu, paldies Oskaram, nu, kurš runāja par prezentācijām, ka viņš pieminēja uzņēmumu, par kuru arī es nedaudz gribēju pieminēt, jo šādam formātam pieminēt Apple un iPhone, nu, tas ir nu, tikai loģiski. Tad, lai aizpildītu riktīgi šito caurumu, tad atgriežoties pie faktiem un datiem, tas pats Steve Jobs, kad nu, viņš rādīja to savu pirmo iPhone, man nav svarīgi, ko viņš runāja, bet interesants ir pašas beigas viņa runāja. Viņš nerunāja par mērķiem, kā mēs tagad iekarosim 10% no telefona tirgus. Viņš teica ļoti vienkārši. Mēs domājam, iekarosim 1%, kas ir 10 miljonu telefonu. Un kas interesanti, ir tajā 2008. Gadā, kad nu, viņš kad gads bija noslēdzies, rezultāts bija 8,6 miljoni, tātad ļoti tuvu. Un vēl, ko Steve Jobs tajā stāstā teica, viņš teica, nu, 10 miljoni, nu, tad jau redzēs. Nu, un tas tad jau redzēs, beidzās ar 2015. Gada datiem, kur gadā tika pārdot 230 miljoni šo telefonu. Ja? Tā kā nav tā, kad viņiem noteikti bija savi sapņi, bet ārkārtīgi pragmatiski pieeja fakti, dati un interpretācija. Kāds ir otrs risinājums? Ja viena lieta skaidri nodalīta, nu vai tikai sapņoja, vai arī tas ir balstīts kaut kādos nebūtu faktos, ir Sokrāta sarunas par mērķiem. Ļoti saudabīgi varbūt jums liksies, bet Sokrāta metode, nu paša originālā metode, ko viņš izmantoja, viņi ir faktiski jautājumi.
Un tie ir jautājumi, kas apšauba pamat dogmas, ar kurām cilvēki dzīvo. Nu, tad, kas ir skaists un tā tālāk. Šo konceptu nu, tā kā mēs pārņēmām mērķu izstrādāšanā, un šī mērķošana faktiski ir Sokrāta sarunas par mērķiem. Vienkārši ar domu tādu, ka lai pļāpāšana par mērķiem, jeb kā dažkārt mēdz darīt, tas ir divdienieks ar pirti pa vidu, lai tas nepārvēršās vienkārši jaukā pasākumā, bet šīs Sokrāta sarunas par mērķiem ir vērsta, lai finālā uzņēmums nodefinētu jēgpilnus mērķus, kur bija, teiksim, šie trīs elementi, par kuriem es runāju sākumā, ir tur vēl dažādi citi likumi, bet tas piegājiens ir tāds, kad sarunas rezultātā mēs iegūstam mērķus. Pie tam šajās sarunās, vismaz mēs gribētu, ka piedalās īstie lēmumu pieņēmēji. Protams, te viena daļa nomērtās mana kartupeļiem, sakot, kā, bet visai organizācijai, taču jāpiedalās stratēģijā, tas ir mīts. Reāli vispirms ir jāsāk ar tiem, kas ir īstie lēmumu pieņēmēji. Jā, pēc tam varam iesaistīt pārējos, bet ir jābūt kaut kam, par ko diskutēt tiem pārējiem. Nu, lūk, un tad palokot šo jautājumu par, kas ir mērķi, mērķošana, tad faktiski nonākam pie tā, ka, ja izmantojam principu Sokrāta sarunas, tā īstenībā ir domāšana, jo arī Sokrāta mērķis bija cilvēkiem domāt. Nu, viņš tur mocījās ar to, ka viņš meklēja tās dzīves patiesību un īstenību, bet organizācijās nedaudz piezemētāk, ja mēs runājam par mērķiem, tad faktiski šī plānošana, nu, ko nu visi ar to saprot, vai tas ir divdienieks vai pļāps pie kafijas galda, mūsu redzējums ir, ka mērķi un mērķu veidošana tā ir domāšana, struktūrēta domāšana. Un labi, ja šajā procesā piedalās kāds no malas, kas spēj šos Sokrāta sarunu uzturēt, lai fināls būtu jēgpilns. Pretējā gadījumā nu, šī domāšana pārvērtīsies tikai un vienīgi par skatīšanos spoguli un kārtējo reizi pārliecināties, cik mēs labi izskatāmies. Nu jā, tad dažādi stāsti par to, kāpēc domāšana, nu, mēķu izveidošana ir domāšana, jo nu, tad tam būtu jābūt regulāram, tai būtu jābūt gan atvērtai un galvenais kritiskai. Starp citu, uz to vislielāka iekritiena ir, jo paskatieties uz mūsu vienu daļu jaunu uzņēmumiem, viņi ir lielākā daļa iekrituši šajā problēmā, ka viņi lido uz Marsu ar nepārāk labi strādājošu lidmašīnu, jo kritiskās domāšanas trūkums ir diezgan acīmredzams. Jā, tas man arī viss. Paldies. Domājiet jēgpilni.